Augstais vienais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi atspirdzinājis mūs ar saviem vārdiem un savu sakramentu. Mēs lūdzam Tevi, kungs, svētī Aināram un samātai Sandrai viņas turpmāko dzīves gājumu, lai Tava žēlastība, Tava svētība un Tavi svētie eņģeļi ir ar viņiem un viņu ģimeni. Amen. Tas kungs, lai Tev svētību Tev pasargā. Tas kungs, lai atgaismo savu svēto laiku pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs, lai pacēvi savu svēto laiku uz Tevi un dod Tev savu mīru. Amen. Izlūdzoties tā kunga turpmāko vadību, žēlastību un svētību, dziedāsim lūdzu nākamo dziesmu, ko sirds lai lūdzu. Yeah.
domāju, mēs varētu būt arī nostāties. Jā, tas ir kaut kādā. Jā, visi kopā nostāties. Jūs esat profesionāli. Mēs sārāt. Un mēs mūziku lūdzu maestro.